Esiet sveicināti raidījumā Nautika – dzīve uz Viļņa. Parasti šo raidījumu vada kapteinis Askolds Hermans, bet šodien es ļaušu viņam iejusties operātoru lomā un nedaudz arī vadīšu šo raidījumu. Mani sauc Annija Putniņa un es esmu dziedātāja. Bet sagadījies arī tā, ka jau 3 gadus esmu aizrāvusies arī ar burāšanu. Protams, tikai hobija līmenī. Pašlaik esmu iesaistījusies burāšanas klubā ar tādu pašu nosaukumu kā šis raidījums – Nautika. Ūdens ir stihija. Latvija ir jūras lielvalsts. Mēs dzīvojam pie jūras, mēs kuģojam pa jūru, un jūra ir visu mūsu sirdīs. Jūsu uzmanībai raidījums Nautika. Dzīve uz Viļņa. Jāsaka gan, ka pirms burāšanas esmu diezgan daudz laika pavadījusi pasaules okeānos, jo kā dziedātāja esmu strādājusi un dzīvojusi uz kruīza kuģiem. Kā tas viss sākās? Kur tas bijusi? Tas sākās ar to, ka es studēju Londonā. Studēju tādu žanru kā muzikālais teātris, kur ir gan jādzied, gan jādejo, gan jābūt labam aktierim. Kad es beidzu šo skolu, es biju tādos kā darba meklējumos, bet vairāk eksperimentālā veidā, jo mēs ar klases biedriem nolēmām, kad jāpiesakās uz vairākām darba intervijām un tad redzēs, kas notiks. Un kopā mēs aizdevāmies uz vienu kompāniju, kas sagatavo tādus kā koncertu šovus kruīza kuģiem. Neko daudz nedomādami nostartējām šajās intervijās, es diezgan labi man gāja un man uzaicināja jau būtībā parakstīt kontraktu. Un ar to es nerēķinājos galīgi un neko vispār par to nezināju. Un tad man pateica, tev būs jāpavada 8 mēneši okeānā, jāceļo sākot no Eiropas, beidzot ar Indonēziju. Un skaisti jādzied un jāatpūšās, protams, paralēli arī un jāredz dažādas valstis. Tad tā tas man sākās kā tāds piedzīvojums, kā negaidīta lieta, un es izdarīju šo izvēli un domāju, ka nenožēloju. Kāda ir atšķirība starp dziedātāju uz sauszemes un dziedātāju okeānā? Pati dziedāšana neatšķirās. Protams, atšķirās varbūt kaut kādā ziņā apstākļi. Mums gan bija ļoti, īpaši pirmajā kontraktā, bija ļoti skaista liela skatuve. Tiešām grezna un dekorācijas mainījās un daudz arī cilvēki iesaistīti, lai šī skatuves izskatītos ļoti labi un lai labi viss skanētu. Grūtības ir tad, kad varbūt ir tādi nelabvēlīgāki laika apstākļi. Ir jāiemācās balansēt, ir jāiemācās pārvarēt nedaudz slikto dušu, iespējams, jo, kā saka dziesmā, show must go on, jeb šovam jāturpinās, jebkurā gadījumā. Un kas ir grūtākais, varbūt ir tas, ka parasti uz sauszemes pēc koncerta ar ziediem var doties mājās un satikt savus mīļos cilvēkus, bet, uz kuģa tu dodies tikai uz savu kajīti un var satikt vēlreiz savus kolēģus, bet mājinieki pietrūkst un tas arī tas grūtākais varbūt. Bet uz kuģa kāds ziedus pēc koncerta arī dāvināja, nebija? Ziedi uz kuģa ir iespējams viņus iegādāties, bet tā ir ļoti ekskluzīva un dārga lieta. Bet dažreiz dzimšanas dienās mēs viens otru apsveicām ar ziediem vai no pasažieriem. Es neatceros, vai es būtu saņēmusi ziedus, drīzāk kādu šokolādus, varbūt no suvenīru veikaliem. Bet kas bija visjaukākais, ka regulāri varēja saņemt brīnišķīgus komplimentus par tavu izpildījumu. Jo tu vienkārši kuģis ir tāds mazs ciematiņš, kurā tu nākšajā dienā iebrokastīs, piemēram, un satiec savus klausītājus, un viņi tev izsaka visbrīnišķīgākos komplimentus. Un ikdienā jau tā uz sauszemes nenotiek, beidzas koncerts, tu brauc mājās, un tu iespējams to klausītāju nesatiec, ja vienīgi viņš tev uzraksta kādu vēstuli internetā, Facebookā kaut kur. 3 spilgtākās vietas, kas tev palikušas atmiņā? Šis ir ļoti grūts jautājums. Tad, kad
man aicināja šo raidījumu pastāstīt par šo pieredzi, kā jūs teicu, es atvēru gan datoru un skatījos bildes, gan kartē, mēģināju atcerēties visu šīs vietas, gan fotoalbumi. Kas ir labā lieta šim visam ceļojumam, ka es noteikti zinu, kur es gribētu atgriezties, kādās ostas pilsētās, un es pavisam noteikti zinu, kur es negribētu atgriezties. Kur tu negribētu atgriezties? Nu, pirmais kontrakts, bija 8 mēnešu. Mēs sākām Eiropā un pa Suecas kanālu tur lejā un Indija, Šrilanka un tad kaut kur, Indija, Šrilankā šeit un tad līdz Indonēzijai. Un jāsaka godīgi, ka noteikti ir kaut kādas dažas vietas Indonēzijā, kuras negribētu atgriezties. Es pat aizmirsu, kā viņas sauc, es paskatīšos. Makasara un Kuala Lumpur un Jakarta vai Džakarta, nezinu, kā viņi īsti nosaukt, bet ir tādas vietas, ka vienreiz ir labi viņas varbūt redzēt uz vienu dienu, bet neatgriezties vai atpūsties vēlreiz. Bet ejot caur to Suecas kanālu, tur tālāk sanāk Somālija. Ir kaut kādi tur, pirāti un tā, nebija bailīgi? Jā, bija arī šāda pieredze, un pats interesantākais, ka mēs ar kolēģiem, pirms mēs devāmies uz to virzienu, pilnīgi neapzināti noskatījāmies šo filmu par Somālijas pirātiem, kur Toms Hanks ir galvenajā lomā. Captain Phillips vai kaut kā tur tā? Kapteinis Phillips vai kaut kā tam līdzīgi, jā. Un mēs sēdējām kājītē, un mēs vienkārši secinām, bet mēs bijām tajā ostā vakar. Ak, Dievs, šī ir tā visa tā, vieta, lokācija. Un, protams, mums arī uzreiz kuģī ieslēdzās citi drošības pasākumi, citi noteikumi. Mēs kuģojām naktī bez tādām lielām gaismām. Kad man gribēs iziet uz klāju, pelpot svaigu gaisu, es atveru durvis un es bija tik liela tums, ka es neredzēju pat savu roku. Un mums bija tā jākuģo tādā kā slepenībā. Un bija tā kā pastiprināta drošības pasākuma. Mēs tādas 6-7 dienas tādā režīmā kuģojām. Bet jāsaka, ka pirātus mēs, paldies Dievam, nesastapām. Bet tas, protams, ir iespējams, jo kuģis, uz kuru es atrados, nebija ļoti liels. Tas tāds vidēji izmēra kuģis ar apmēram 1000 pasažieriem un 600 apkalpes locekļiem. Un uz tādu kuģi teoretiski ir iespējams pirātiem uzkāpt un uzbrukt. Kuras būtu tās vietas, ko tu vari ieteikt citiem apskatīt? Ļoti skaista bija senā pilsēta Petra, kas atrodas Jordānijā. To noteikti ir vērts redzēt vienreiz dzīvē. Tā ir tāda klinšu pilsēta, klintī izveidotas, tāda pilsēta klintī izveidota, ļoti sena pilsēta, un tur arī kamieļi ir, un iespēja arī izbraukt ar kamieli. Man arī tas izdevās, un tiešām tāda iespaidīga vieta. Tas bija tādā Komodo salā, kas ir īpaši ar to, ka tur dzīvo tādas komodo ķirzakas, kuras ir ļoti asinskāras. Viņas, ja sajūt, ka tev ir kāds pušumiņš vai asins, viņas var uzbrukt tev, un viņu tas kodiens ir nāvi izraisošs, bet varētu teikt. Un visa tā sala saucās Komodo sala, un Komodo drakoni vai ķirzakas ir tās, kas tur dzīvo. Un mums bija arī ekspedīcija, lai mēs šīs ķirzakas ieraudzītu. Bija nedaudz bailīgi, bet šajā gadījumā speciāli turistiem viņi laikam nedaudz viņas iemidzina, viņas kļūst tādas lēnas, un tad viņas izdodās no attāluma redzēt. Bet tā baigi vienai pašai pa šo salu staigāt man laikam negribētos, bet vieta ļoti eksotiska un interesanta. Balī ir tā vieta no Indonēzijas tieši, kur man ļoti patika. Tur es varētu vēlreiz doties, jo tur ir tik daudz arī, ko redzēt attiecībā tieši uz tiem tempļiem, un cilvēki ļoti jauki. Tur ir pludmale
kaut kur ir tāda netīrāka, kaut kur drusku tīrāka, bet Balī ir diezgan forši būt. Blakus Balī ir arī tāda sala Lomboka, un mēs arī bijām tur, kas daudz būtībā neatšķirās, bet arī tur ļoti skaisti ir šie tempļi un vietas, ko redzēt. Bet man liekas, ka tu esi bijusi Antarktīdā. Jā, es ļoti vienmēr tā kā nedaudz lielos par šo faktu, ka es esmu bijusi Antarktīdā, bet nevis tā vienkārši garām nobraukus, bet tiešām tā kā aizkuģojusi, cik vien tālu parastam cilvēkam laikam ir iespējams. Antarktīdā es nokļuvu pateicoties savam otrajam kontraktam, kas bija uz tāda īpaša kuģa, diezgan maza izmēra kuģa, kas īpaši dodās uz šo vietu kopā ar dažādiem zinātniekiem un pētniekiem un ekspedīciju vadītājiem. Un jā, man ir tāds pat interesanti, bet man pat diploms ir iedots par to, ka es esmu bijusi Čīles bāzē Antarktīdā diezgan tālu. Tur kaut kāda, es grūti tā parādīt, bet jā, tur ir tādas vairākas bāzes Antarktīdā, jo cilvēki jau tur tā vienkārši nedzīvo. Tur ir tādas pētnieku un zinātnieku bāzes, un tad, ja tu tur nokļūsti, tad tev iedod tā kā diplomu, ka tu esi bijis, ka tu esi tajā kategorijā mazāk kā 1% pasaules iedzīvotāji, kuri tur savu kāju, kā teikt, ir nolikuši uz šī ledāja vai sauszeme ir tāda nosacīta. Ar to es ļoti lepojos, jā. Kas tur ir tajā Antarktīdā? Tur ir tāds īpašs miers un klusums, ko droši vien nevar dzirdēt kaut kur citur pasaulē. Interesanti jau ir tas vispār, kā nokļūt līdz turienai. Ir jāšķērso Dreika šaurums, kas skaitās pasaulē viena no tādām, priekš jūrniekiem tāda bīstamākā un ekstrēmākā vieta, jo tur satiekas divi okeāni, Dienvidamerikas tā kā pašā galā. Un ar tiem laikapstākļiem tur ir tā, ka var gadīties pavisam traki, un tieši pirmo reizi, kad es šķērsoju, bija pavisam traki, jā, bija vairāk metru augstumā viļņi. Lampas kajītēm lidoja no rakstām galda nost un čemodāns aizlidoja arī. Bija diezgan bailīgi. Bet neko pārdzīvojām to visu. Tajā brīdī uz kuģa bija divi kapteiņi. Viens, kurš vienkārši vada kuģi regulāri, un otrs, kas ir īpaši atlidojis, lai tieši vislabāk tāds kapteinis, kas orientējas vislabāk starp visiem aizbergiem. Jo tie aizbergi, viņi ir ļoti mānīgi, kā jau mēs vienā slavenā filmā zinām. Mēs redzam to augšpusi un neredzam, kas ir apakšā. Un, protams, tagad ir dažādas sistēmas, kā visu mērīt un redzēt caur kompjūteriem nekā kādreiz bija. Bet ar visu to ir pastiprināta arī drošība un īpašs veids, kā jāmāk navigēt starp šiem aizbergiem. Kas ir Antarktīdā ļoti skaisti, tiešām šie aizbergi, viņi ir gan bīstami, gan tiešām skaisti, un viņi katrā vietā ir savādākas formas, pat es teiktu krāsas. Un jo tālāk tu brauc, jo lielāki viņi ir, jo dziļāk tu Antarktīdā dodies, jo lielāki, skaistāki un dažādu formu viņi ir. Un tas klusums, ko tu tur vari gūt, ir tāds pasaulē nekur citur nav. Tu vienkārši tā apstājies, izslēdz motoru un dzirdi klusumu. Tur arī dzīvo ļoti daudz pingvīnu, protams, dažādi šķirņu pingvīni. Es nenosaukšu precīzi cik, bet pingvīnu tur ir ļoti daudz. Man pat tiešām dažādas bildes ir un roņi un jūras lauvas, un es arī redzēju vāļus, jā, un kas ir tā kā tās ekspedīcijas pamatā kopā ar pasažieriem. Dodās, kā jau es minēju, zinātnieki un tādi cilvēki, kas orientējās tajā visā. Un mums kuģis jau neiebrauc tā Antarktīdā iekšā uz kaut kādas ledāja, bet no kuģa tiek palaisti tie saucamie
Zodiac, jeb tādas gumijas laivas ar motoru, un tad ar tām gumijas laivām tu piebrauc kaut kur ir pingvīni vai kaut kur tādas tā kā sauszemes. Un jā, ja tev blakus tādai mazai laiviņai tas valis peld ar to lielo asti, nu tā neomolīgi. Dažiem pasažieriem bija gadījies agrā rīta stundā, ka viņi devās ekspedīcijā ar tāds valis apkārtā, nu tādā drošā attālumā peldēja. Bet es varu iedomāties, ka tas ir tās tādas ekstrēmas sajūtas, ko tie cilvēki arī grib gūt patiesībā dodoties šādā kruīzā. Kas ir pasažieri, jo man liekas, ka tas varētu būt diezgan padārgs prieks? Jā, šis kuģis, kas devās uz ekspedīciju, ir īpašs kuģis. Tas ir arī ļoti īpašs kruīzs, tāds dārgs, jo uz katru pasažieri ir sanāk diezgan tā kā apkalpes locekļi gandrīz tikpat, cik pasažieri. Es tā mēģināšu atcerēties. Šī, nu, teiksim tā, mazā vidējā izmēra kuģa ir 450 pasažieru un 335 apkalpes locekļi. Nu, tā kā tur gandrīz tas pats. Un tie ir cilvēki, jā, kuriem patīk ļoti ceļot, protams, un tie ir cilvēki, kuriem pasē ir zīmodziņi, kā viņi saka, no visiem kontinentiem, no gandrīz visām pasaules vietām. Viņiem ārkārtīgi vajag to diplomu vai to certifikātu vai to pingvīnu zīmodziņu, ka viņi ir bijuši Antarktīdā. Tas viņiem ir tā kā tādā listē pēdējais punkts, kur nokļūt. Un, vai arī ja ir kāds liels, man liekas, dzīves pārdoms, tā ir tāda vieta, nu jā, kur aizbraukt un aizbeigt no visa varbūt, visas tādas pasaules kņadas. Interesanti, ka es esmu bijusi vietās, kas ir tāds ļoti ekskluzīvs, kā jau es minēju, Antarktīda vai kaut kāda Komodo sala, kur dzīvo tādi īpaši mošķi, bet vai kādas citas mazas saliņas, kur var tikai nokļūt ar kuģi. Bet es ļoti daudz arī neesmu redzējusi tās vietas, kur cilvēki ceļo ikdienā. Nu, es neesmu bijusi Austrālijā, varbūt man tāds varētu būt nākamais ceļmērķis. Bet, piemēram, Roņu salā tu dažus gadus jau ceļo ar jahtu. Kāda starpība? Nu, kad es burāju, tas ir mans hobijs vairāk. Es atpūšos, es neesmu darbā, teiksim tā. Līdz ar to man nav līdzi 5 žaketes un kleitas un augstupēžu kurpes. Burājot, man ir ērts apģērbs, burāšanas apģērbs, un es vairāk domāju par to, kā saka, izveidināt galvu un atslēgties no visa. Uz kruīza kuģa, jā, tas kaut kādā ziņā bija mans darbs, kaut arī nebija jāuzstājas katru vakaru. Bija ļoti daudz brīvu dienu, kurā varēja vienkārši baudīt arī ceļošanas prieku, kāpt ārā, skatīties uz ostas pilsētas un iet dažādās ekskursijās. Bet interesanta lieta ir tā, ka uz kuģa, kad sākas drošības pasākumi un dažādi treniņi, tad dziedātāji ir tie cilvēki, kuri it kā kaut kādās, ja būtu kāda traka situācija, tad būtu pēdējie, kas nokāp no kuģa, jo mēs esam tie, kas nomierina pasažierus un rāda virzienu uz glābšanas laivām. Mums arī jāzina, uz kurā glābšanas laivā katrs pasažieris sēž. Mēs esam tie saucamie traffic director, jeb, ja būtu kāda panika vai kaut kas notiktu, mēs esam tie, kas rāda, uz kurien jāiet un pie mums nāk un prasīt, kur jāiet. Tā kā interesanti, ka uz kuģa domā, ka izpildītāju māksliniekam ir laikam visstiprākie nervi vai viņi spēja savākties stresa situācijās un mēs būtu tie, kas tā kā visus nomierina. Nezinu, vai tas labi vai slikti. Bet kā ar to ceļošanas daļu? Nu, tu izkāp krastā, uz jahtas un uz kruīza kuģa. Vienā gadījumā tev tur laikam arī krastā tu nevari darīt, ko tu gribi īsti. Nē, krastā sanāk, tev ir tavs brīvais laiks un pēc būtības tu vari darīt, ko tu gribi. Un vienīgais tas laiks ir ļoti ierobežots. Jo ar kuģi ir tā diezgan bīstama un joprojām tas signāls uz tā taure, viņi tā kā
ievieš nelielu bailu un tādu stresa sajūtu, jo mums bija konkrēts laiks, kad ir jāatgriežās. Un būtībā, ja tu nepaspēji, tas kuģis tevi negaida. Tev atstāja pasīti ostā un arrivederci meklē pats, kā nokļūt. Principā, es domāju, ja tos kontrakts ir beidzies, arī lauž līgumi, ir tādi gadījumi bijuši, kad dejotāji nokavē skrien un kuģis jau ir attalojies. Es jau gribēju uzcīt to Antarktīdu. Tur visu laiku principā dzīvo zinātnieki. Tādi kuģi tur daudz staigā, man ir tāda sajūta, ka tur nekas nenotiek, ka tikai zinātnieki pēta, ir klusums, šad tad atbrauc viņiem atved kaut ko ēst. Bet tas, ka ar kruīzu kuģi uz Antarktīdu, tas man tāds bišķi jaunums. Liela tā satiksme? Nē, satiksme nav pārāk liela, jo tur tiešām vajadzīgs īpašs atļaujas, lai brauktu. Tur nevar kurš katrs tur braukt pāri. Vienā bāzē pat man izdevās redzēt tādu lielu jahtu, kur tur laikam ziemoja, vai es nezinu, ko viņi tur darīja, bet tāda liela. Un, nē, satiksme nav tāda, liela kuģi, bet tur ir dažādi, jā, šajās bāzēs arī, protams, viss ir dažiem tiem turistiem arī izveidots un tādi suvenīru veikliņi. Tiešām veikaliņi. Jā, ir suvenīra veikaliņi un var nosūtīt arī vēstuli uz mājām pa pastu, un tas tā īpaši ekskluzīvi, kad tev nonāk mājās ar to Antarktīdas zīmogu. To visu, protams, tas ir biznes un to visu dara, tāpēc jau cilvēki brauc un skatās un dažādas kartiņas skaistas ar pingvīniem un roņiem. Pa ceļam uz Antarktīdu arī ir dažādas, piemēram, ir tas saucamais Horneraks, ja, kas saucās pasaules gals. Tur pat ir tāds bānīts, kas brauc uz pasaules galu. Un tur kādreiz bija cietums, godīgi sakot, tur turēja daudz ieslodzītos, jo viņi nekur tur nevarēja aizbēgt īsti. Un šis cietums ir izveidots kā muzejs, un tur arī ir visādi suvenīri, un var staigāt un pētīt, un ļoti interesanti. Ļoti īsā posmā tu esi tādā augstākajā, ritīgi augstumā, tu esi pie pingvīniem, un tad jau pēc pāris, principā, nedēļām tu jau esi ar krokodiliem tur iepazīsties Amazonas džungļos. Un tad vēl pēc pāris dienām, jā, visi Brazīlijas piekrasts ļoti interesanti, arī ir vietas, kur gribās aizbraukt, vēlreiz ir vietas, kur nē. Un līdz pat Karību salām, jā, arī Karību salās man nācās pabūt un nācās piespiedu kārtā. Karību salas, jā, protams, ir tāds, man liekas, jebkura cilvēka vēlme tur nokļūt, un arī tur ir dažādas saliņas. Viens ir tādas ļoti ekskluzīvas un ārkārtīgi dārgā kafija, man liekas, nav iespējama, kā dažās tur salās, bet ir arī tādas mazāk turistiskas salas, kur ir ļoti interesanti. Paldies par sarunu. Un tad jau tiekamies pasaules jūrās un okeānos. Paldies, ka uzaicinājāt. Man bija interesanti atkal atcerēties, kur es esmu bijusi un padalīties ar savu pieredzi. Un es ceru, ka mēs varbūt tiksimies kaut kur Baltijas jūrā burājot.